Jautājumi iz provinces, ja? Jā, jautājumi no provinces. Šī ir raidījuma papildus sērija. Jautājums no provinces ir aicinājis ciemos politologu Jāni Ikstenu. Daļu no šīs domu apmaiņas jūs jau dzirdējāt mūsu iknedēļas sērijā. Tagad jūs uzmanībai sarunas ieraksts pilnā garumā. Tātad pagājušā nedēļa bija zīmīga ar to, ka tā bija otrā šī gada nedēļa un līdz Saeimas vēlēšanām bija atlikušas 38 nedēļas. Bet pagājušā nedēļa iezīmējās vēl ar vienu rekordu, un tas bija ilgdzīvošanas rekords, Kariņa valdības ilgdzīvošanas rekords. Un, nu, tad vārds jums atpakaļ, biedri Mauzeri. Mārts. Nu jā, tā tad ilgdzīvošana balstās uz to, ka to valdību nevar nogāst, jo nevar nogāst to, kas rāpo, vai ne? Un rāpo viņš tādēļ, ka valdība veido, kā tur ir, 5 sarakstu, 8 partijas bija dibināšanas brīdī, kaut kā tam līdzīgi, jā, laikam. Un Saeimā bija iekļuvušas 7 saraksti, kas jau bija diezgan liels skaitlis, un visi teica, akkārts ārprāts. Un tagad tās pašas aptaujas, kuras mēs te šodien krustu šķērs pieminam, rāda, pie kam diezgan dažādas SKDS ir viena metodika, faktum pilnīgi radikāli cita. Es nezinu, Jāni, tev kādreiz abi aptauju firma, tu politikas aptaujas netaisi šobrīd, ne? Šobrīd es esmu valsts amatpersona, es tā nevaru pārskatīties. Pareiz. Nu jā, bet tur rādās, ka tās 3,5-4,5% robežai ir nu, abnormāli liels tas saraksts skaits iespējamais. Un mūsu satversme paredz, ka ir 5% barjera, kas nu, ir pret Saeimas sadrumstalotību virzīt, bet tā 5% barjera praktiski nozīmē, ka var būt 7 deputātu frakcijas, nu, 7 no saraksta tiek ievēlēti, un kas nozīmē, ka vispār Saeimā var būt 14 frakcijas pēc tam, ka dūma izklīst. Tā iznāk, vai ne? Kas ir 2 vairāk nekā tagad. Kas būs? Kas būs rudenī, kad būs 14 frakcijas mums? Nu, labi, ne 14, 12. Jo vairāk taču būs pat nekā tagad, vai ne? Nu, redzi, man jau te pat nav kristāla glāze priekšā par kristāla bumbu nerunājot. Man nav infrastruktūras, lai es varētu nodarboties ar skaitļiem un kaut kādām tur redzējumiem. Bet, nu, es tā drusku skatos un domāju, ka varbūt tiešām mēs atgriezīsimies pie maģiskā septītnieka. Es nezinu, vai tur 8 gluži sanāks, jo nu, dažkārt jau gadās, ka tur tieši vakākie viņi kaut kur pēdējā brīdī nedaudz nomirst. Nu, nenomirst, bet politiski. Kaut kur pakrīt kaut kur zem barjeras. Bet jā, nu kāpēc nē, nu tur varētu varbūt kāds no tiem tā saucamajiem populistiem ievilkties iekšā, un tad vēl tur nedod Dievs pilnīgai jautrībai Krievu savienību tikt iekšā, saskaņai par lielu prieku. Tur varētu būt nu, progresīvie, nu, taču arī rāda skaitļus tādus, nu, no viņu viedokļa cerīgi. Nu, viņi rāda ne tikai skaitļus, bet arī pigorus. Tā, tas ir, par to varbūt, ja izdosies. Es taisni gribēju teikt, ka no tiem, kuru šobrīd tur nav, varētu būt kādi 3 klāt pienācēji. Mūsu vērtējums tādā ziņā izskatās līdzīgs. Krievu savienība, progresīvie un viens no tiem sarakstiem, vai nu Aldis vai nu Ainārs, jā, vai varbūt viņi sametīsies kopā. Un ārā krīt šobrīd tā diezgan švaki skaitļi ir reģiona apvienībā. Jā. Bet nu, 3 klāt. Viņi jau nav parlamentā, vai te viņi ir parlamentā? Reģiona apvienība. Viņi vispār ir Rīgas domes valdošā partija. Jā. Un viņu karognesējs kādreiz bija Mārtiņš Bondars. Nu, viņš, kā saka, jūtās labi tur visu to, ko viņš dar. Rīzāk tajā, viņš jau ir tajā 40 miljonu sadaļā, nevis 20. Tātad iepriekšējās valdības veidošanas īpatnība bija, ka tie vieni nevarēja ar tiem, tie nevarēja ar šitie ar tiem. Un tā ņemšanās bija diezgan ilga. Faktiski, kāds iznāk, Kariņš bija trešais aicinājums, tas jau bija. Ja? Jā, ar trešo piegājienu. Ar trešo jāienu, jā, tādā ziņā, līdzīgi kā 95. Gadā. Ja? Tātad divi citi tur dēļ tām, tas, ka tie nevara šitiem un šitie nevara tiem. Nu, tos žargonā to sauc laikam pa sarkanajām līnijām, bet nu viņu skaits bija cik tur? 1, 2, 3. Ja? Tas līnijas? Jā. Tie nevarēja tiem tie šitie, nu, tā beigās kaut kā tur, nu,
samudžināja, iznāca tas, kas iznāca tagad. Ja? Kā viens no galvenajiem rezultātiem bija ārkārtīgi pieredzējušā un konstruktīvā politiski vērtīgā spēka KPV, LV paņemšana valdība ar vairākiem lieliem amatiem nu, un visu to jautrību, kas pēc tam sekoja. Bet tagad, ja mums ir vēl pāris, trīs spēlētāji pirmkārt vairāk, tad tas līniju jautājums, kas ir sarkanās līnijas, nu, man viņš šķiet padara vispār neiespējami demokrātisko procesu. Redz, tur jau atkal tad mums ir jāatgriežās pie matemātikas un jāsāk skaitīt, jo nav jau nekur teikts, ka, piemēram, ja Latvijas-Krievu savienība tiek iekšā, tad saskaņai ir tikpat balsis, cik viņa ir šobrīd. Būtu diezgan dabiski, ka Krievu savienība tur kaut kādu stūrīti nograustu nost no tā, un līdz ar to viņiem nebūtu varbūt tur 20 plus, bet viņiem būtu, teiksim, 11. Nu, un tad tur vēl būtu, nu, tad Krievu savienība tāda kaut kāda tur, nu, nezinu, kaut kādām sešām dvēselēm, jā, vai kaut ko tādu. Un kopā tas vienalga veidot kaut kādus tur 25-27 mandāts, un mēs būtu, nu, kaut kādā izpratnē sarkano līniju, vismaz vienas sarkanās līnijas izpratnē mēs būtu tieši turpat, kur mēs bijām 18. Gadā, kur mēs bijām 14., 11., 10. Un faktiski līdz pat 93. Gadam. Nu, 95. Gadā bija tāds notikums, bija tāds epohāls vēlēšanas, vecākā paudze atcerēsies ar Čevera 18 un Zīgariša 14 vietām, un līdz tam tādu vārdu sarkanās līnijas nelietoja, manuprāt, jo 5. Sējumā nu tie, kas bija pavisam tādi, tā kā nelabie, viņi pats frakciju nevarēja izveidot. Viņiem bija tur trīs tādi, divi tādi un tā. Bet prezidents Ulmanis sasauca visus pie sevis partiju vadītājus, un laikam pat frakciju vadītājus, un lika parakstīt kaut kādu tur griezt pirkstā un parakstīt papīru par to, ka visi tie tur klātesošie piekrīt Latvijas virzībai uz Eiroatlantiskajām struktūrām. Nu, jo bija skaidrs, ka vienbrīd viņam būs Čeveram jādod tas aicinājums veidot. Jo Čevers vārds parakstu tajā brīdī. Nu, un Čevers zobs griezdams parakstīja, un tā viņš tika nominēts, un tā arī varonīgi dabūja 50 balsus no 100. Jo, ja viņi to nebūtu parakstījuši, tad, nu, tad es pat nezinu, tad būtu vispār epohālāk krīze, nekā viņi bija tajā brīdī. Uz šo brīdi šis te jautājums par Eiroatlantiskajām struktūrām ir kaut kā, nu, vairs nav aktuāls. Mēs tur esam iekšā, cik gadus 17, ja tagad 18, iet pilngadību jau. Vai nav tā, ka tagad veidojas tā sašķeltība pa līniju drīkst vai nedrīkst iet iekšā, nu, prasīt tur Covid papīrus? Manuprāt, ļoti nu, tas ir iegriezies sabiedrību ļoti šķeļošs jautājums. Man ir savs domas, bet vairētu, her doktor profesor, par to, nu, 95. Gads, pirms tam tikko bija armijas izvešanas līguma parakstīt, ja? Un toreiz bija, nu, ļoti radikāls attieksmes tajā jautājumā. Nu, tagad pa skrunas lokatoru, kā par baigi svarīgo jautājumu, nu, es neesmu dzirdējis, ka tas būtu kaut kāds, nu, baigais talking points, smalki izsakoties. Bet attieksme par to, ko valdība dar vai nedar Covid lietās ir. Redz, toreiz varbūt, ka tā bija zilā līnija. Nu, Eiropas krāsa. Jā. Tā, nu, kaut kāda savu veidu, vai ne? Tur tie, kas ir par Eiropu, kas ir pret, un arī 93. Gadā jau tur tā kā drusku līdzīgi tas viss zīmējās, bet, nu, līdz ar iestāšanos, nu, tā teikt, tā līnija ir diezgan dabiski, tā teikt, paplēnējusi, bet es piekrītu par to, ka, nu, sāk veidoties kaut kādas jaunas līnijas. Es nezinu, kādā tieši krāsā, nu, mēs varētu teikt, labi, ir kaut kāda zaļā līnija. Jā, nu, jā. Jā, redz, bet zaļā līnija tas nozīmē, nu, tā vismaz pēc tā toņa spriežot, tas ir tā, nu, mēs par kuivižu mežiem vai mēs par kuivižu mežu izciršanu, jā, vai mēs par satiksmes
mierināšanu vai par ātrgaitas šosejām. Ja? Nu, tā būtu kaut kā tāda zaļā. Nu, vismaz manā ļoti tādā, nu, vienkāršajā kolkas izpratnē. Zaļā līnija ir tāda, lai tā satiksme ir daudz dārgāka un daudz sūdīgāka, bet Grētai patiks. Nu tā. Bet tur blakus Grētai tur ir vēl visādi interesanti jautājumi. Nu, piemēram, cik māšu var būt bērnam? Vai varbūt ir visiem jādod nauda? Nu, tā, ka pilnīgi visiem jādod nauda. Un tam pretī ir nu, akal tur citi, kur saka, ne, izrādās tomēr bērnam ir tikai viena māte, un katram ir, tā teikt, godam jānopelna tas, ko viņš ir, tā teikt, pelnījis, un tā tālāk, vai tas, ko viņš saņem. Nu, redz, un es nezinu, kāda krāsa ir šai līnijai, bet to varētu saukt arī par identitātes politiku. Mums gan uzreiz, kad saka identitātes politika, tas ir uzreiz, nu, tur krievi latvieši, ja, tādos ļoti raupjos tēsienos, bet citās zemēs tur ir stāsts arī par, nu, teiksim, reliģisko identitāti, seksuālo identitāti un citām identitātēm, kuras, nu, baigo lomu sāk spēlēt, ja, jo izrādās, ka tāda vienkāršā materiālā politika, viņa, nu, tur it kā viss ir salīdzinoši vienoti, ja, un tagad mēs attīstīsim, nu, kaut kādas domstarpības, vai mēs redzam, ka ir tie dažādie skatījumi tieši pa šādām te, nu, salīdzinoši netveramām, tādām nemateriālām lietām, faktiski, nu, tādām izteikti, varētu teikt, pārliecības, ticības lietām. Savā ziņā tie ir kaut kāda arī ticības kari. Un šitās līnijas novēlkās ļoti, ļoti spēcīgi, un mēs jau arī redzam tepat pie sevis. Ja? Nu, ka ir tie, kas ir par vienām ģimenēm, un ir tie, kas ir par citām ģimenēm. Nu, kas ir mūsu tajā politiskajā diskursā redzamākais tāds jautājums no šī te repertuāra, un droši vien, ka tas nekur projām neies, viņš neies projām kaut vai tāpēc, ka mums te ir visādas te satversmes preambulas aizvēsturiskas, un kuras daži droši vien gribētu reformēt vismaz tikpat radikāli kā mežudienestu. Nu, tur būs kaut kāda pretestība, jo redz, ir jau vēl tie preambulas autori pie labas veselības, un nu, tur būs tāda diezgan nevienlīdzīga cīņa, tā teikt, starp šiem autoriem un globālajiem mēdījiem. Jo patiesībā jau tie globālie mēdīji, viena liela daļa, nu, viņi jau ir, tā teikt, šīs līnijas otrā pusē. Tā cīņa, nu, tur viņa nav nemaz tik viegla un tik vienkārša, bet tās līnijas droši vien, ka būs vēl kādu labu laiku. Tā tad kopumā to no sava zinātnieka pozīcijas un jaunās politologu paudzes pazinēja viedokļa saka, ka to līniju skaits un krāsa iespējams vairojas. Es domāju, ka noteikti vairojas. Okay. Jo man šķiet, ka arī īsti tā, teiksim, agrāk varēja diezgan viegli tās visas līnijas savilkt pa vienu grāvi, ja, kur bija kreisie vienā pusē, labējie, krievi, latvieši un tā. Jo par metro bija vieni un pret metro bija otri, un tas pats bija par sarkanbaltu sarkano karogu vai himnu šito. Tie bija viena un tā pat cilvēka grupa. Tagad zaļā līnija iet pavisam šķērsām. Tur kaut kā tas viss iet kruspā. Tur neiet ko pareizi. Un ar stambulēšanas to, ko tu tā uzmanīgi, es vairs neatceros, kā tu tur smalki politiski nosauc, bet nu, mūsu pusē to pa stambulēšanu sauc. Ja? Tā līnija arī neiet turpat, kur kādu no tām iepriekšējām viņa vēl kaut kā krustiski iet. Kas nozīmē, ka tā nākošā valdības stādīšana iespējams ir jāsāk no pilnīgi kaut kāda cita, nu, tā kā bija kādreiz tāda spēle Mikado, kur sakrit tie krāsainie kociņi, un tad viņš tā pa vienam kaut kā rāvu nost, nu, lai tiktu pie tiem vērtīgākajiem, jo citādi tā valdība iznāks vēl ļurkaināk pa iepriekšējo. Es kā domāju, ka Mikado ir tas augļu kompots. Dzīndri, ko tu domā par Mikado? Ne, es izlūzos Jānim vienu jautājumu, izmantojot, ka viņš te ir un kamēr nav jau aizskrējis no tā visa, jo, redzi, viena lieta, ko pieredzējušais kolēga Baldonē tā kā nepateica, ir tā elektorāta grupa, kura, nu, droši vien, ka zinātnieks malks termins, kuri
nesaka aptaujās, par ko balsos, bet nobalso, ko jau vētrainajā 95. Gadā pieredzējām ar Zīgaristu, ko mēs redzējām laikam jau ar KPVLV un ar vēl dažām partijām, kurām ir maz reitingu un beigās babah. Un tad man tagad nāk prātā klausoties to identitāšu sadursmi, jaunā veida identitāšu sadursmi, kas var mainīt tās visas politisko partiju proporcijas iespējamās. Vai nevar būt tagad tā, ka skaļi nesakot, bet daļa konservatīvā elektorāta sāk balsot par nosacīti, es nedrīkst nemaz teikt, krieviskajām partijām, bet būtībā sāk skatīties uz austrumiem. Kur, ok, nu iespējams, ka Latvijā būs Torojezika ruski, bet tomēr mums ir saprotams visas tās identitātes lietas attiecībā par ģimeni, stambulēšanu, zaļajām lietām un tam līdzīgi. Vai šis elektorāts kaut kādā veidā nevar palielināties uz nākamām vēlēšanām un sagādāt mums tādu skaistu pēcvēlēšanu rītā pīrāgu, teiksim? Redz, ja visi lielie Latviju politiskie spēki būtu sākuši stambulēt, tad jau jā, bet nu, pagaidām nekas neliecina, ka, nu, piemēram, Nacionāla apvienība, jaunā konservatīvā partija un šķiet laikam, ka arī ZZS būtu gatavi uz šādiem te pavērsieniem, līdz ar to cilvēkiem, nu, tādiem, nu, veciem iesīkstējušiem vakardienas kaut kādiem tur 20. Gadsimta oldschooliem, joprojām būs par ko balsot vismaz pārskatāmā nākotnē. Tur nāk arī tā zaļā līnija klāt, jo daļa no šī oldschool labprāt brauc ar dīzeļa dzinēju mašīnām aprīkotām un nav netaisās nu, skriet pa bruņinieki jau ar elektroskūteriem plivinot zaļkrāsoto parūku kaut kādu savu, ja? To degvielu jau no kaut kurienes vajadzēs, ja? Diezgan skaidrs, no kurienes viņi nāk. Nu, bet tur jau vienmēr būs atsaucība otrā pusē. Jā, tur bet jau... es domāju, kā balsotājiem, nu, stulbais lauku vecis, kas līdz šim ir balsojis pa ZZS, pieņemsim, bet nu viņam galīgi piegriezies visi šitie cauņas un visi pārējie un stirnu šaušana un viss cits. Un tad kā tev šķiet, vai tā viena no līnijām, kuru cenšas ievilkt pamatā, kā to Gobzem partiju sauc, es neesmu iemācījis. Likums un kārtība. Un Aināra partija, kā sauc, arī kaut kas un kaut kas, ne? Nē, par Latvija kaut ko. Pirmajā vietā. Jā, viņi cenšas ievilkt to strīpu pa COVID-19 kontroli, ne kontroli, nu, pa to līniju, cenšoties šķērsot iepriekšējo sarkano valodisko līniju. Šlesers ļoti apņēmīgi ir audio ierakst tīklā ceļo, kur viņš draudzējas ar krieviski runājošām auditorijām, nu uzkrītoši spēcīgi. Aldim tas varbūt ir mazāk redzams publiski, bet kopumā tā līnija ir līdzīga. Jo otrā pusē, paldies Ilze, valdība tik labi visu dara. Nu, vai uzspiediens uz šo te dalījumu var, nu, pārspēt mūsu tajā elektorālajās simpātijās to iepriekšējo dalījumu līniju, vecās dalījumu līnijas. Tur ir maza problēma ar šito Covid līniju vai Covid grāvi. Nu, izskatās, ka Covids vasarā pierimst un vēlēšanas kā par nelaimi ir 1. Oktobrī, kad Covids vēl nebūs atgriezies. Atapies. Ja? Aha. Jā. Un līdz ar to tur baigi štruntīgi varētu būt tikai ar to Covid vien. Nu, man šķiet, ka viņi līdztakus tam Covidam, principā atskaņo to pašu, ko daudzi citi, kaut kādi tur tādi populisti vai kādi, tā teikt, brālīgajās republikās, kur saka, nu, valdība ir stūva, nu, valdība neprasmīga, viņa nekas viņai nesanāk, neizdodas, un Covids ir vienkārši gadījuma studiju, nu, jūs taču redzat, ja? Nu, tātad šis ir tas aktuālākais jautājums, numur viens problēma valstī, ar kuru valdība netiek galā. Nu, tātad viņi ir tīzli, neizlēmīgi un vēl visvisādi, ja? Daļa no kritikas nav gluži no pirksta izzīsta, bet ja nebūtu Covids, bet būtu, piemēram, sausums, lamātu par sausumu, ja būtu krusa, lamātu par krusu. Nu, vai sniegs Rīgā nelikumīgi izkritušai. Jā,
Arī dzēr. Uzsnigušais. Bet tā, to aizmirsīs līdz oktobrim, tas nu galīgi nebūs aktuāli. Tas ir vēl neaktuālāks par Covid. Kaut kāds lietus varētu būt vienīgi rudenī. Nu, man šķiet, ka tur ir tā diskusija pamatā ir par to neveiksmīgo valdības darbu. Es piekrītu, ka tur to grāvi tikai ar to ievilkt. Nevar savukārt valdību par stulbu uzskata 84% aptaujātajiem. Valdības reitings ir vaiprātīgs. 84 pret 16. 16 ir tā kā drīzāk apmierināt valdības darbu, 84 neapmierināt. Tur nav tā īstā dalījuma mēs pret citiem. Jo valdības aizstāvis ir diezgan, nav tik viegli atrast tā kādu, kurš saka, nē, nu tik forš valdība mums nav bijis. Jo haidī, no kalvīšu laikiem. Jā, bet tu zini, Mārci, un droši vien, ka profesoram ir ko teikt arī tādā aspektā, ka parasti tas zināmo klaķieru laikam to savs tas pretarguments ir, ka jā, valdība ir stulba un ar ļoti zemu reitingu, bet ko tad jūs varat piedāvāt vietā? Un īstenībā tas ir ne tikai klaķieru, nu kaut kāds tāds retoriskais iznāciens, bet arī pēc būtības. Nu labi, Gobzems tur skraida un ņemās pa tirgiem, pa laukumiem, tur filmē un suflē un ko tikai vēl visu nedara. Lamā valdību svaru zaudēdams. Bet kāda ir viņa pozitīvā programma? Kāds ir redzējis? Nu, es nezinu, es nepretendēju, ka es rītā visu būs. Izlasīt, bet... Rītā būs! Jā, rītā būs, jā. Tas ir viens no tiem slavenajiem solījumiem, jā. Un līdzīgi jau ir Šleseram. Kurš sevi pozicionē kā tādu nu, baigi pragmatisku un prasmīgu alternatīvu, kurš ir izgājis tur Elles lokus un vēl nezin ko, un viņš zina kā, citējot banku mūžībā aizgājušo. Bet viņš varbūt arī zina kā, bet neviens cits par to neko daudz nezina. Nu, tur bija tas šaušalīgi garais palaks, tas viņa manifests vai kā tur to sauc. Ja, kur viņš tur izklāstīja, droši vien toģis bija rakstījis, jo tik gari jau tikai viņš var uzrakstīt. Man šķiet, ka tā kā pietrūkst tur tāds konkrēti, nu, ko tad mēs tagad darām? Jo Šlesers šobrīd vispār nedzird. Šobrīd nav arī vajadzīgs. Pa to līniju tā tad grāvis, nu, tur jauna līnija nerodas, ja? Nē, pa Covidu nerodas, nu... Nu, man vismaz nešķiet, ka viņi tur varētu, pat ja viņi ievilk, tad droši vien kaut kādi kampaņas vēji viņu aizpūstu tā kā tādu kāpu tālāk vai aizpūstu cieta. Es esmu no savas puses pilnīgi pārliecināts, ka tā līnija vasarā būs un tā būs galvenā līnija, jo Covid pases līdz vasarai neatcels. Nav svarīgi, kas notiek ar vīrusu, ir svarīgi, kas notiek ar ierobežojumiem. Un tā līnija tur būs un viņa būs galvenā. Nu, tas tā, no manis. Nu jā, tur būs cita diskusija, kuru tagad mums jau viss notiek ar nokavēšanos. Kā kādreiz 18. Gadsimtā teica par Rostokas pilsētu, ka ja iestātos arī pasaules gals, tad Rostokā to uzzinātu pēc 4 nedēļām. Ja. Nu, mēs apmēram ar 4 nedēļām šajā ziņā kavējam pret Lielbritānijas politisko vidi. Un tur šobrīd viņu tie vadošie, nu tie, kas būtu, kas pie mums ir tā kā dumps, vai kā to Hunveibina sauc jauno, kas ir atradies te... Trojānskis. Jā, jā. Nikita Trojānskis. Kurš teica, ka vagāja šodien, ka būs 20 tūkstoši cilvēku slimnīcās un tā. Viņiem arī cilvēki līdzīgos amatos. Un viņi tagad saka, viss cauri, nekāda 4. Potēšana, tas viss ir blēņas. Sākam dzīvot, sākam lēnām dzīvot mierīgi uz priekšu. Nav reāli tā pirmā līnija, ķīniešu līnija vai tā, ko Ritvar Seglājs visu laiku proponē. Visu sasēdināt sasietām rokām kājām mājās uz podu un nelaist ārā 2 nedēļas, bet pilnīgi viss. Tā kā redzams nestrādā, ieskaitot Austrāliju, un ņemt un ātri visus nopotēt, nu arī nestrādā, jo nevar ātri visus nopotēt. Nu, kamēr Baks nopotē, cik gadu pagāja? 30 gadi, ja? Nu, pasties Izrēlā jau po 4. Riņķiet. Jā, bet visus nav, un potē viņus tādēļ, ka tas iepriekšējais nav īsti palīdzējis. Un līdz ar to tagad nākošais, kas der, ir, nu, Anglija pāriet arī uz, seko Amerikai pāries uz 5 dienu karantīnas termiņu. No 10 uz 7, no 7 uz 5. Nedēļas sākumā viņa premjers teica, ka tūlīt ies uz to. Ko tas nozīmē? Nu, viss tā iepriekšējā sistēma, nu, viņa bija laba, labi iecerēta.
Es pieņemu, ka ar to nedēļu nokavēšanu un to, ka visi šie jautājumi ir jāapspriež tur tajā, to, ko nedrīkst saukt pa koalīcijas padomi, nu, lai kā to padomi sauc, tur pa 10 stundām 4 reizes vēl pasēdēs, bet kaut ko nolems tādu, ka ir kaut kas tiek ieskaitīts par kaut ko citu un šitais vēl par kaut ko to, un mēs nonāksim, es domāju, vasarā diezgan deregulētā vidē, pretēji tam, ko Juris saka, ka visur stāvēs zemesargi ar automātiem uz plecu un stingri pārvaldīs sertifikātus, būs drīzāk tā, kā man te gadījās Jūrmalā pirms nedēļām 3-4 jomas ielā un iegāja tur vienā no atvērtajām kafejnīcām un lepni jau vilka ārā savu uz mani tā. Pārdevēja noteikti sakautrējās un teica, nevajag. Nē, viņa teica, nu tas ir priekš jums tur. Jo jomas iela ir tādā nozīmē pietiekoši eksteritoriāli pret pārējo Latvijas republiku, un tur nekāda tie sertifikāti nebija vajadzīgi decembrī, un es pieņemu, ka kaut kur ķegu moškrogā to nevajadzēs arī jūlijā vairs. Neatkarīgi no tā, ko pa 10 stundu sēdēm lems vai nelems mūsu valdīšanu, kur joprojām būs stabilākā ne tikai pēckara, arī prieškara laikā tā kā neviena valdība nenovilka. Visu saēmu. Nu, tādāk bija vēl mazāk. Un tur bija trīsgadīgas saēmas, vai ne, pirmskar. Bet nu šī tā novilks, kā līgot nolīgos, līdz nākšām vēlēšanām. Pie līnijām, apakaļ, Mārts. Pie līnijām. Ļaujiet Pavļutam strādāt. Nē, Kariņam. Ļaujiet Kariņam strādāt. Jo, Haidī, kāpēc neļauj? Nē, visiem jāļauj tur strādāt. Lai kas ir tur tādā, lai katram kaut kas par to tiek. Un mums arī drusiņi. Jā, es esmu redzējis cienījams cilvēks, nu, kuri ar šito tēmu turi Paldies Ilze startēja tavi, tā sakot, kolēģi pēc tituļiem, humanitāri profesori un zināņu doktori. Tā nav tomēr arī kaut kāda nu, apmātības forma, kas var izraisīt kaut kādas nu, līnijas. Ka īsteni ticīgie, jo tu lietoji to nosaukumu, ticība karš. Mēs jau redzam Covid sakarā, ka cilvēks panorāmā intervēts saka, es ticu tām potēm un es aicinu visus potēties. Es ticu. Tas ir ticības karš. Nu, bet ļoti daudz, kas jau dzīvē ir ticības jautājums. Jā. Aldis netic. Citi netic, bet piekāpis. Citi tā padomā sarēķina varbūtības un domā, nu labi, šito es izdarīšu, lai man liek mierā. Galgalā nekas slikts man nebūs no tā. Varbūt būs labāk. Vai tur var veidoties? Mēs tagad par paldies Ilzai? Vai paldies Ilzai var vai nevar būt līnija? Jo tur iezīmējās ārkārtīgi asa aplamāšanās, ārkārtīgi emocionāla uzjundījuma dalījums. Bet tas bija blogosfērā, tas bija Twitterī. Vai dabā tās ir, varbūt? Bet redz, kas nav īsti skaidrs, kas bija tie, kas teica to paldies? Vai tie bija cilvēki, kas... Nu, nezinu, kuriem bija kaut kāda milzīga ticība valdības darbam, kas ārkārtīgi augstu novērtē valdības darbu, vai arī tie bija partijiski cilvēki, respektīvi nevis partijas biedri, bet kuri ir nu, domu biedri atbalstītāji, līdzjutēji, kuri tic tai konkrētajai idejai, tai konkrētajai ideoloģijai, tai konkrētajai partijai, un nav izslēgts, ka tas bija, zināms, nu, tāds ticības, jā, nu, kaut kādā ziņā ticības jautājums, jo tas konflikts jau tobrīd bija starp izdarīgo, progresīvo un tā tālāk Ilzi Viņķeli no vienas puses, un savukārt, nu, tur vienotības visādi citādi tur nepārāk tralalā Krišana Kariņa. Un atcerēsimies, ka darbība notiek tātad 20. Gadā, kad vēl nu, tās vēlēšanu, varbūt viss tā ņemšanās viņa vēl nav pilnībā noplakusi, ja, ir notikušas nesen Rīgas domas vēlēšanas, tas ir 20. Gada Dagars Rudens, ja, un uz tā viļņa es pieņemu, nu, ka tā ticība ir vēl vairāk, cilvēki ir stiprinājušies savā ticībā, ja, un tagad notiek šis te monumentālais konflikts, ja, kurā, nu, tad viena puse, kura ir īpaši aktīva blogosfērā, mundri izmanto šo tēmturi un pauž savu attieksmi, un mums rodas atžgānas priekšstats,
par to, kas ir populārs. Par to Rīgas domu, ko tu piesauci, tur atkal iezīmējās, tu gan arī diezgan raksturīgi nevis pārteicies, bet izteicies, nu, tā tad izdarīgā un progresīvā Ilze Viņķele, ja. Nu, Rīgas domē šī te situācija ir vairāk nekā kolorīta, jo attīstība par ir it kā kopā ar progresīviem, bet pēc būtības par tur vispār nav. Tur ir Vaņka Staņka mēra izstrādājums Staķis, un viņa partijai par ir bez viņa paša vēl divas balss, un ir progresīvo frakcija, lielākā frakcija Rīgas domē, kas regulāri balso kopā ar Latvijas Krievu savienību, ko varbūt vairāk mūsu klausītāji uzpazīt kā Mitrofānovs un Danoks partija. Un tas tur notiek pietiekoši kolorīti iepretim nu, nacionāļiem, kur tur nu, kaut ko klepo un neko nav saklepojuši. Vispār aizmirsies, ka tur tādi nacionāļi ir faktiski tajā Rīgas domē. Tur kaut kāds pilnīgi cits homunkuls sāk veidoties. Tas jau arī tā kā nojauc tās līnijas, ne? Vecās. Nu, tā, vecās līnijas tādā izpratnē, ka progresīvie kopā ar Krievu savienību. Jā, jo vieni it kā ir tām sarkanajām līnijām tur tālu tajā pusē, vēl aiz saskaņas, ja? Un progresīvie jau ir tā kā velkomēti visās valdībās, ja? Nu jā, bet, nu, redz, nevar jau tā Tas nozīmē, steigties. Ka tur nav tās sarkanās līnijas vairs, ka ir cita kaut kāda līnija. Tur kaut kas sāk veidoties, jo varbūt, ka, nu, progresīvie nejūtas gan ērti, komfortabli, nu, tur tajā kombinācijā ar vecajiem blēžiem, nu, tad viņi sāk meklēt kaut kādas citas izpausmes formas, bet... Nu, tur nevar saprast, vai tās izpausmes formas ir tādas, kā gribētos arī vienai daļai viņu atbalstīt. Kaut gan varbūt, ka jā. Un tad jau, nu, tad jau tur mēs redzēsim šī gada rudenī, kā tur īsti ir, jā, vai viņiem ir tas atbalsts tikai Rīgā un domēnā gmail.com vai arī, nu, viņu, tā teikt, tā ietekme un popularitāte ir kaut kur plašāk, jo redz, viņi jau izskatās, ka ies vieni paši, tādā lepnā vientulībā, ar augstu paceltu galvu, nu, nezinu, kā viņiem tur sekmēs, es tā, nu, nevis tādā ļaunā kaut kādā priekā to saku, bet paskatoties uz pašvaldību vēlēšanu rezultātiem, kurus, protams, nevajadzētu uztvert pārāk nopietni Saeimas vēlēšanu kontekstā. Nu, tomēr, paskatoties uz to, mēs redzam, ka nu, tā vilkme tur ir tāda diezgan ierobežota tajās pašvaldībās. Un, nu, labi, viņiem šobrīd rādās, ka viņi tur kaut kur ap tiem 5% varētu grozīties, bet tās kampaņas jau tā īsti vēl nav sākušās. Un tad, kad tās kampaņas sāksies, un kad... kādi varbūt nīgrāki konkurenti sāks vilkt ārā itos stāstus par Krievu savienību, i visu zaļināšanu, kuras jaukumi ļoti iespējams atklāsies vēl vairāk šo te turpmāko 9 mēnešu laikā, jo tur jau redz, mēs jau dzirdām tādas dažas pieredzējušas balsis, kas saka, ka nu, naudas jau nepietiks visai tā iecerētajai zaļināšanai. Tā tur var sākt rasties visādi jautājumi. Un tā visa konstrukcija iegūs pilnīgi citu dinamiku. Tad man ir jautājums par jautājumu. Tā kā tu pats vairs mērīt neko nedrīksti, ja tev būtu iespēja tagad pajautāt jautājumu, kas tad ir tās svarīgākās, jo tā sarkanā līnija parasti tika lietot tādu, ka šitos valdībā nepakam, nu to nevar. Nu, beigās iznāca tā, ka nevar saskaņa, nevar zaļzemnieks, kaut arī, nu, zaļzemnieki, kā zināms, ir pietiekoši valdījuši visu iepriekšo laiku, valsts nav no tā sagāzusies, ja? Tagad, ja reizi mums veidojas hipotēze, ka varētu būt zaļā līnija, lai ir dārgāk, lai ir sūdīgāk, bet lai ir zaļāk, jā, nē, tāda līnija, ja. Tad kāda mums vēl tur ievirzījās, vecie blēži vai jaunie blēži, nu, vai nevajadzētu ievilkt tā, ka veciem blēžiem nē, ka, nu, tad jauniem blēžiem jā, nu, diezgan loģiski, ja. Kādas vēl tās līnijas? Stambulētāju līnija, ja, nu, tad... Ģimene ir tā kā Bībelē rakstīts, vai ģimene ir dajab kas, ja? Kādas vēl, vai tev ir vēl kāda ideja par to,
Krievu-Latviešu līnija paliek? Tā ir vecā sarkanā. Tā noteikti. Tā ir vecā sarkanā. Tā ir vecā stabilā līnija, kura tik ātri neizzudīs. Vai tur, nu, kādas tur vēl tās līnijas varētu būt? Labi, jaunie blēži, vecie blēži, kaut gan te jau patiesībā neviena tāda īsti jauna blēži jau nav. Jo visi jau būs paspējuši kaut kur padarboties. Nu, bet Kosovičs tomēr jauns blēdis ir, Nu jā, bet viņš jau būs paspējis pusotru gadu padarboties Rīgas domē, labi, viņš būs noķēris vienu korumpantu, uz sevis uzķēris. Tas, kas varētu kopumā to tēlu, protams, stiprināt, ja? Bet es domāju, ka tur vēl viena tā līnija varētu būt pat ne labā sliktā valdība, bet čāmas pret izdarīgajiem vai runātāji pret darītājiem vai kaut kas tam līdzīgs. Okay, ja, redz, Šlesers jau tur ir ļoti skaidri iezīmējies, kā tāds viens darītājs. Es pieņemu, ka arī ZZS-am vajadzētu kaut ko izvilkt no saviem apcirkņiem ārā tādu darošu. Nezinu. Ok, viens moments, ko tu ieskicēji pats, bija jautājums, vai visiem jādod naudu, vai tomēr katram jāsņem tas, ko nopelnījis. Tas vecais dalījums labējie kreisie. Tāds aizvēsturiskais 20. Gadsimta sākuma dalījums, varētu teikt. Un tomēr, jo tagad tā atkarība no tā, cik mums kaut ko naudas iedod pa nepako, man pa potēšanos maksā tagad katru mēnesi labu vīnu pudeles cenu, ja? Iedod. Saucās elektrība it kā, bet īstenībā jau potēšanos mēs jau visi saprotam. Jā, un es tik par to maksāju. Jā, man prieks par to. Tikai atšķirībā no zoles, kur bilancē jāsanāk uz nulli ir, ja? Šitā ir tāda spēlīte, kur visi savēl kopējās pulis, nekad viņas neizpērk, un bilants vienmēr pozitīvi, tu esi ievērojis. Kopējo bilanci noēd inflāciju tur. Jā, bet nepietiekoši strauji, manuprāt, te šitos, šitos jārdus, kas ir nākuši klāt, nav. Bet pasties, kāda ir inflācija, tur vēl... Starp citu, inflācijas ierobežošana varētu būt, ka mēs esam par vai pret elektrības un apkurs rēķinu kārtošanu tādā vai citādā veidā. Tas varētu būt tas jautājums vispār, ne, šogad? Īstenībā tas, ko tu sāki teikt par to, nopelnīs, nenopelnīs, ja? Tas ir tāds drusku arī morāls jautājums, ko uzskatīt par to ieguldījumu, par devumu, par ko būtu tā kā jāpalīdz. Tas arī ir savā ziņā ticības jautājums, jā, ticības, pārliecības, vērtība jautājums, bet nav izslēgts, ka pēc šīs ziemas komunālajiem rēķiniem tā līnija kaut kā kļūst, iegūst tādu pilnīgi citu traknumu. Un viņa neiet pa veco sarkano līniju. Ne, viņa neiet pa veco sarkano līniju, kas ir, tā teikt, krievu-latviešu. Pa to līniju viņa neiet, bet viņa iet pa klasisku pa sarkano līniju. Jā, tie, kam ir, pret tiem, kam nav. Jā, ļoti raupjos tēsienos. Tad vēl šīs saimas vēlēšanas beigās, tas kampaņas beigu rāviens, kas ir augusts septembris, vai viņš būs drīzāk par vērtībām, vai drīzāk par ērtībām. Biežākais saimas vēlēšana dalījums ir šis bijis. Vai grūti iedomāties, ka ar vērtībām vien mēs varam izvilkt. Tā kā būs arī par ērtībām? Ir jābūt. Okay. Es nespēju iedomāties, ka nebūs par ērtībām. Noklausoties šo visu pa tām līnijām, man gluži skaidrs nekļuva. Jūs ar šo visu gribējāt sabiedēt to nabaga vēlētāju, kuram pēc 37 nedēļām būs jādodās uz iecirkni. Jūs gribējāt viņu sabiedēt, ka viņam būs nākamā gadā paredzama ārkārtīgi grūta izvēle vai kā? Par ko bija stāsts? Jā, tā ir mana hipotēze un her doktor profesor neatrunāja man, ka vecā gudrība mēs no Grīziņkalna, mēs pa šitiem, mēs no Purčika, mēs pa tiem, ka tā vairs nav nekāda gudrība, ka tā ir jau dumība, ka tā izšķiršanās būs iespējams pēc daudz sarežģītākiem, daudz saskaldītākiem kritērijiem, un tā iespējams dos vēl saskaldītāku saimi. Jā, tā bija mana hipotēze.
Nu, ja, ja vēlēšanām pieiet tā nopietni, tad nevienās vēlēšanās nav bijis baigi vienkārši. Nu, nu labi, nu, ja ir tā, ka tur ir tā teikt, nu, tu esi par vai pret neatkarību, nu, tad ir salīdzinoši vienkārši. Bet, nu, ja kurās vēlēšanās, nu kā, nu, tev ir kaut kāda pozīcija, tev ir kaut kāda opozīcija, tev ir kaut kāda jaunpienācēja, tev ir vēl kaut kādi tur brīvs no naida bailēm un saprāta. Nu, tur ir baigi grūti īstenībā. Nu tā, ja, ja tu ar sirdi un vēseli tā lietai pieeji, tur diezgan grūti to izvēli ir izdarīt. Bet viens aspekts, kas bišķi palīdz, ir kaut kāda tāda sabiedrībā vai, vai, vai publiskajā telpā tāda virpuļojoša nojauta par to, ka nu, šitie, šitie un tie arī visticamākais netiks iekšā. Un līdz ar to, nu, nu ja viņi netiks, nu es jau pat tādiem lūzeriem nebalsošu. Un tad tos uzreiz noliek malā un tas saraksts saīsinās. Saīsinās līdz astoņiem. Jā, bet tagad mēs esam tādā drosku garākā tajā variantā. Vismaz šobrīd, kā tas izskatās, redz, vēl jau ir priekšā 9 aizraujoši mēneši, un mēs jau zinām, ka 9 mēnešos tur, tā teikt, cilvēku vidū viss, kas var notikt. Un, jā, nu tur var notikt ļoti daudz interesanti lietu, un nav, nav izslēgts, ka, piemēram, kaut kura varbūt Jāņiem pēkšņi izrādīsies, ka tas saraksts galīgi vairs nav tik garš, jo es nedomāju, ka viņš varētu kļūt garāks. Tur viņš varētu kļūt tikai īsāks, un tad jau kā cilvēkiem kļūs vieglāk. Ar ekspozīciju nelielu. Proti, pagājušo nedēļu mūs negaidīti pārsteidza, nevis, ne tikai izbrīnība, bet reāli pārsteidza Satversmes tiesas spriedums jautājumā par iedzīvotā ienākumu nodokli pašnodarbinātām personām. Proti, šis spriedums bija negaidīts, tādā ziņā, ka viņš bija pilnīgi loģisks, jo līdz šim no Satversmes tiesas mēs esam sagaidījuši to un visu kaut ko, un, un tajā brīdī, ka uz Satversmes tiesu arī vairs nevar paļauties, ka tā spriedīs obligāti neloģiski, ja? Nu, vispār pazūd Satvers. Un gatavojoties šai te tikšanai, es gribēju paskatīties par Satversmes tiesas spriedumu augstko likumu 78. Panta kontekstā, kas iekrita taisni prorektorēšanas laikā, ja, herr doktor profesor? Jā. Bija tā, ja? Un tur bija ārkārtīgi, es ar dziļu interesi tieši mūsu šodienas sarunas kontekstā palasīju sprieduma 11. punktu apraksta pieaicinātā persona 13. saimas budžeta un finanšu iekvās nodokļu komisijas priekšsēdētājs Mārtiņš Bondars. Tiesas sēdē pauda uzskat, ka augstskola likuma 78. pants 7. daļa. Pardon, laikam, Jan, kā prorektors varētu tautai paskaidrot, kas tur bija par lietu, kāpēc tieši augstskola likuma 78. panta 7. daļa. Tur ir bija šajā pantā un punktā bija noteikts, ka tā tad ir jāsasniedz zināms finansējuma līmenis, kas, ko valsts atvēl pašas dibinātajām augstskolām, kas patiesībā uzliktu pienākumu ministru kabinetam, nu, iesniegt attiecīgu valsts budžetu, kurā tad ir tādi regulāri pieaugumi, kamēr tas finansējums nonāk līdz 2% no iekšzemes koprodukta. Tas nekad nav ticis. Nu, tas nekad nav ticis, un, un šobrīd tas ir, nu, salīdzinājumam un kontekstam, šobrīd tas ir apmēram 0,6-0,7% no iekšzemes koprodukta. Nu jā. Tā tad šajā situācijā 31 saimas deputāts bija aiznesis Satversmes tiesu saimas lēmumu par budžetu. Atzīt budžetu par neatbilstīgu likumdošanai, jo likumdošanā ir augstskola likuma 78. panta 7. daļa. Un tātad mūsu daudzmiljonu partiju finansējumu palielināšanas aizstāvis un, un 40 miljonu budžeta iztērēšanas aizstāvis neuzpērkamais godīgu metalons Mārtiņš Bondars tiesas sēdē pauda uzskat, ka augsto likuma 78. panta 7. daļa esot tipiska priekšvēlēšanu norma, proti tā ietverot nākotnes solījumus sabiedrībai. Savukārt apstrīdētais regulējums esot valdīšanas norma, kas atspoguļojot un tā tālāk, tā tālāk. Tas ir, likumā var ierakstīt
priekšvēlēšanu normas un nepildīt tās. Un satversmes tiesa kopumā toreiz lēma, ka ja kas ir pie vainas, tad tas ir šis te 78. pant, 7. punkts, ko arī ņēma un izsvītroja, nevis atcēla to, ko prasīja prasītāji. Tā tad ir priekšvēlēšana laiks, mēs ieliekam likumā, ko gribi, un nepildam to pilnīgi oficiāli. Vai tas var ievilkt vienu līniju vēl? Tajā terminā. Tas var ievilkt vēl vienu līniju šīs satversmes tiesas komplekta portretā kolektīvajā. Neko citu, manuprāt, tas īsti ievilkt nevar. Nu, tas var ievilkt arī tādā nedaudz tālākā perspektīvā dažu labu, varbūt ļoti grūti izgludināmu, izlīdzināmu grumbu mūsu sabiedrības attīstībā. Bet, nu, kas attiec uz mani konkrēti, tad ņemot vērā šo te, nu, pilnīgi analfabētisko spriedumu, kurš atspoguļo, nu, tieši nekādu izpratni, vai pareizāk sakot, pilnīgi katastrofālu izpratni par to, kas ir parlamentāra demokrātija, ko parlamentārā demokrātijā dara parlaments, ko dara valdība. Tad ņemot vērā šo te ārprātu, es pavisam nesen gluži vienkārši atteicu satversmes tiesai tur paust kaut kādu ekspertu viedokli tur par kaut kādām partiju lietām, kas principā atbilstu manām akadēmiskajām interesēm, ko es labprāt izdarīt, bet es atvainoju, šī bija vienkārši pilsoniska pozīcija, kurā es viņiem pilnīgi skaidri pateicu, ka pie šitā sastāva es to nedarīšu. Opā! Tas ir kaut kas. Yes! Šito vajag pa brīdi atkārtot. Labi. Paldies par piedalīšanos mūsu viesim Jānim. Ar prieku. Un atvadāmies līdz nākamajai reizei no jums, kungi. Visu gaišu!